Smiltenes uzņēmums, kurā darbinieks izraisīja traģisko autoavāriju Rankas pagastā, būtiski pārkāpis darba aizsardzības prasības. Valsts darba inspekcija noteikusi firmai ADZT 1650 eiro lielu naudas sodu. Valsts darba inspekcijas inspektori secināja, ka firmā nebija izveidota un nedarbojās darba aizsardzības sistēma. Ar smagās automašīnas šoferi nebija noslēgts darba līgums, turklāt uzņēmums nebija reģistrējis autovadītāju valsts ieņēmumu dienestā, pirms viņš bija sācis strādāt. Atklājies, ka firma iesniegusi valsts ieņēmumu dienestam ziņas elektroniski aptuveni pusstundu pēc negadījuma. Tad radās secinājums, ka viņš ir tomēr veica nodomu, jo tas nodoms bija tā, ka tā pamudinājums reģistrēt radās tikai tad, kad jau notika šī avārija, viņš saprata, ka jautājums pievērsies publiskai, tad izmeklēšanai, tad arī tikai tad mēs tika noziņots, kas liecina, ka viņam bija iespēja uzdīt pirms tam, bet tas netika izdarīts. Jā, uzņēmums ir tik rūpīgi, teiksim, pārkāpis daudz lietas mūsu jomā, tas faktiski liecina par to, ka uzņēmumā ir būtisks problēmas ar likuma normu ievērošanu vispār. Tas vēlreiz tikai apliecina arī mūsu tādu pieredzi un praksi, kad uzņēmums, kurām ir problēmas un pārkāpumi vienā jomā, viņam mēdz būt pārkāpumi arī citās jomās. Un mūsu gadījumā tas diezgan spilgti to apliecina, jā, ka viņi pārkāpumi gan darbā, gan darba tiesībās. Atgādinām, ka 26. augustā uz ceļa Gulbenes Smiltene notika kravas auto un vieglās automašīnas sadursme. Dzīvību zaudēja trīs cilvēki, tostarp divi bērni. Kā atklājās, kravas mašīnu saimnieks bija noņēmis no uzskaita, savukārt šoferim bija aizliegts piedalīties satiksmē vēl divus gadus.